Hersonas apgabals ar vien cīnās ar plūdu sekām, kas izcēlās pēc Kahovkas dambja pārraušanas. Pilsētā ūdens līmenis sāk kristies un arī vairums cilvēku ir evakuēti. Pat labam mēs esam sazinājušies ar kolēģi Inu Strazdiņu, kas šodien kopā ar operatoru Maksimu Peņko strādāja Hersonā. Sveika, Ina, kā notiek cilvēku evakuācija un kāda situācija vispār ir Hersonas apgabalā? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, nu dien Hersonā joprojām turpinās cilvēku evakuācija. Jāteic, ka tāds lielākais vilnis ir pāri, un šobrīd tiek izvesti cilvēki, kuri ir no attālākiem reģioniem, kur vēl grūtāk piekļūt, vai tie, kuri ir pārdomājuši. Ir daudz rajonu, kur cilvēki joprojām ir aplūdušajās teritorijās, bet atsakās tās pārmest, bet katrā ziņā šī evakuācija joprojām turpinās, un tā turpinās ļoti skaudros apstākļos. Mēs arī paši bijām tam šodien liecinieki. Šodien Hersonā arī vedot cilvēkus ar laivu no šiem aplūdušiem rajoniem ir gājuši bojā. Vismaz 3 cilvēki, 10 ir ievainoti, saprotams arī, ka 2 no tiem ir glābēji. Jo laivas, kā mums pastāstīja arī vietējie, ir tāds ļoti viegls mērķis Krievu armijai, kas tiešām atrodas tūmā. Krievijas armija apšauda laivas, tās pamanot ar droniem, uzlidojot šīm vietām, apskatot un pēc tam metot lādiņus. Un tiešām tas ir ļoti bīstams ceļš, kādo šie cilvēki dod šajā evakuācijas ceļā ar laivām laukā no aplūdušajām teritorijām. Un jā, mēs šodien bijām Hersonā un paši satikām gan cilvēkus, kas evakuējās, kā jau sacīja, lielais vairums ir jau izbraukuši, bet dažus mēs tomēr vēl satikām. Satikām arī glābējus, tur strādā gan brīvprātīgie, gan karavīri, gan policija, tur ļoti, ļoti tāds tiešām plašs sastāvs. Ar lielām mašīnām brauc ūdenī un ved cilvēks laukā. Un arī tiešām šodien paši piedzīvojām apšaudi, kā tas ir, kad Krievijas armija nopēta šīs teritorijas un arī diezgan konkrētos laikos šauj. Un mēs piedzīvojām lādiņu kritienu un arī kopā ar glābējiem un kopā ar šiem cilvēkiem. Bet pastīsimies, Laura, kāda bija šī diena Hersonā. Mēs tur strādājam arī vakar un šodien paskatīsimies šo sižetu. Hersona. Dienas vidū lielā pilsēta klusa un tikpat kā bez cilvēkiem. Ja nu vien rosība vēl pie kara beinēja jeb kuļa laukuma, kas viss joprojām ir ūdenī. Glābšanas dienesti ir īpašu tehniku dodas ūdenī, lai pa apludinātajām ielām pārvest cilvēkus, kuri citādi nevar izkļūt no ūdens pārņemtajiem rajoniem. Šodien klusāks. Daudziem jau izdevies pamest plūdu vietas. Savu dēlu glābēja teltī gaida Lida, viena no retajām, kuru izdevies atvest no Dņepras kreisā krasta. Tas nozīmē no Krievu armijas okupētās Hersonas daļas, kur plūdu līmenis ir vēl dramatiskāks un visticamāk arī upuru skaits lielāks, bet to okupanti neatklāja. Cik augsta jūsu pusē ūdens ir? Skatoties, cik liela māja. Ja maza, tad zem ūdens, bet ja lielāka, manu māju, piemēram, pilnībā neaplūdināja. Ūdens bija gandrīz līdz jumtam. Mēs nesēdējām uz jumta, bet bēniņos. Un apšaudes arī brīdī, kad gaidām cilvēkus un esam spiesti kopā ar glābējiem un karavīriem patverties pie ūdens noliktajā betona slēpnī. Pirms brīža pāri ir aizsvilps lādiņš. Mēs šobrīd esam spiesti uz laiku pārtraukt darbu un paslēpties īpašā bungurā, kas šeit ir nolikts ūdeņu malā, jo bija nu pat Krievijas puses uzlidojums. Slēpnī pavadām aptuveni pusstundu, kad dota atļauja iziet. Un par spīti sarežģītajiem apstākļiem gan glābēji turpina darbu, gan cilvēki vēl mēģina paglābties. Vēl daudzi esot palikuši Hersonas mikrorajonā, kas saucas Sala, un ko ūdens apņēmas no visām pusēm. No turienes tikko pārcēlies arī kāds vietējais iedzīvotājs. Viss peld, viss pilnībā peld. Pirmie stāvi pilnībā aplūduši, nav ko teikt. Arī pilnībā aplūdusi, ar laivu atbrauca, paņēma mani un atveda šeit. Meklējuši kādu dzīvesvietu, kopmītnes. Ir kāds uz augšējiem stāviem, vēl cilvēki palikuši, pastāvīgi, regulāri. Protams, ļoti pārdzīvojam. Mums bija skaists tilts, saspridzināja. Tad otru tiltu, tagad dambi un mūs slīcina. Kāda tā ir ekoloģiskā katastrofa? Bevri peld pa stadionu, kur mēs agrāk futbolu spēlējām bērnībā. Mājas nopludināja.
Kopā ar glābējiem aizbraucam vēl uz citām vietām, kur ūdens ir ienācis pilsētā. Lai nokļūtu pie cilvēkiem, mums nākas braukt ātri, lai mēs nebūtu redzami otra pusi upē esošajiem Krievijas spēkiem. Kad esam galā, glābēji izšķiras laivu nelaist ūdenī, jo līmenis pārāk zems. Satiekam Ivanu, kuram arī viss pagāms ir bijis ūdenī. Protams, ļoti pārdzīvojam. Mums bija skaists tilts, saspridzināja. Tad otru tiltu, tagad dambi un mūsu slīciem. Kāda tā ir ekoloģiskā katastrofa? Bebri peld pa stadionu, kur mēs agrāk futbolu spēlējām bērnībā. Mājas nopludināja. Glābēji turpina darbu, lai gan ūdens pilsētā pamazām atkāpjas, bet ne Krievijas armijas agresija. Hersona, kur vēl ilgi cīniesies ar plūdu sekām, katru dienu joprojām ir arī ienaidnieka mērķis. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā. Jā, tāda lūk situācija Hersonā, un, protams, ir aplūduši arī daudzi Hersonas apgabala ciemati. Mazās pilsētiņas, diemžēl, žurnālistus nevisur laiž klāt, jo tur arī turpinās evakuācija, un tie ir īpaši drošības objekti. Bet katrā ziņā, Laura, mēs būsim arī šeit Ukrainā turpmākās dienas un sekosim līdz notiekošajam, jo arī šī dambja pārāvums ir izraisījis ļoti plašas ekoloģiskas sekas. Zemniekiem ir aplūdināti lauki, daudzas akas šobrīd ūdenim atkāpjoties ir izžuvušas, un tiek raktas jaunas. Katrā ziņā tā ir milzīga katastrofa Ukrainai, kur jau tik ļoti cieš no ilgstoša Krievijas kara. Laura? Paldies, Ina. Gaidīsim jūs turpmākās reportāžas un cerams, ka arī turpmākās dienas jūsu darba apstākļi būs drošāki nekā šajā dienā. Paldies jums par šo reportāžu. Ina Strazdiņa un Maksims Peņko turpina darbu Ukrainā. Un šodien Ukrainas amatpersonas arī ir aplāsušas, ka Kahovkas Hesi iznīcināšanas apstākļos 35 cilvēki ir pazuduši bez vēsts un tajā skaitā arī 7 bērni.